Sveiki! Šajā video mēs apstīsimies ZVEKA 2024 funkciju dinamiskais bloks. Piemērā izmantosim geoloģijas urbumu, izveidosim urbumu bloku, kuru mēs varam pagarināt attiecīgi, kā mums tas ir vajadzīgs. Tad par pamatu mēs izmantosim taisnstūri, izveidojam taisnstūri. Tālāk, par cik mums vajadzēs, lai tas taisnstūrs nosedz iesvītrojumu, izmantosim funkciju wipeout. Tālāk, izveidojam bloku, nosaucam, norādam bāzes punktu, pieņemsim šeit, piešam OK. Tālāk, šobrīd, ja mēs izmantosim šo bloku, tad viņš strādās, bet mēs viņu nevaram pagarināt dinamiski. Tātad, ko mēs darām? Divreiz uzklišamies uz bloku. Okay. Un ieejam bloka editorā. Tālāk, no izvēles izvēlamies lineāro elementu, norādam garumā. Tālāk, izvēlamies automātiku stretch, norādam, ka šo parametru vēlamies mainīt. Norādam vienu no punktiem, atvelkam objektu daļēji, jo mēs viņu pagarinām. Vēlreiz apvalkam, šoreiz no labās uz kreiso, un nospiežam Enter. Un novietojam parametru labus. Close, yes. Un tagad pastāmies, vai mums ir automātika. Jā, mums ir automātika. Mēs varam dinamiski gan pagarināt, gan samazināt bloku, kā mums tas ir nepieciešams. Šī blokā tiek izmantots viens parametrs, tas ir pagarināšana vai saīsināšana. Paldies!